Anna Stafetska studiju laikā Latvijas Universitātes filoloģijas fakultātē sākusi pētīt savu dzimto izloksni. Ar to arī pamazām aizsākās viņas ceļš līdz Latviešu valodas institūtam, kur viņa pēta un veido Latviešu valodas dialektu atlantus. Tā ir tā sauktā ģeolingvistika, ja, kad valodas parādības, konkrēti šeit izlokšņu parādības, dialektu parādības, mēs rādām kartēs. Piemēram, varavīksni dažādos Latvijas reģionos sauc arī par varavīksni, dardedzi, dieva loku, dieva dugu, laumas jostu. Šādi ar jostu, ar loku saistītie nosaukumi ir arī kašubu, poļu, tātad poļu valodā, kašubiem, arī lietuviešiem ir laumas josta un arī Balkānos. Un tādā veidā, ka mēs uzliekam uz kartes valodas parādības, tad mēs redzam to izplatību. Un tā ir tā ģeolingvistika, ja tātad valodas šī ģeogrāfiskā izplatība. Izlokšņu ģeogrāfiskā izplatība. Vislielākā līdzība latviešu valodai ir ar lietuviešu valodu. Šeit ir baltu valodu atlants, un ja mēs tā paskatāmies kādu karti, tad mēs redzam, ka mēs esam ļoti, ļoti radniecīgi. Nu, te, piemēram, ir ziemas kviešu nosaukumi, Kurzemē ir pūri, pārējā teritorijā ir kvieši. Un tas pats Lietuvā, Žemaišiem ir pūrei un pārējā teritorijā ir kviečai. Šādā veidā kartais apkopoti tūkstošiem vārdu, bet darbs vēl nav pabeigts un daudzi vārdi joprojām gaida savu kārtu, lai nokļūtu Atlantā. Šeit jūs redzat klades. Katrai izloksnē ir sava klade, mums ir pār 500 izlokšņu Latvijā. Katrā pagastā ir sava izloksne. Latvijas Zinātņu akadēmija Annai Stafetskai piešķīrusi Jāņa Enzelīna vārdu balvu latviešu valodniecībā par ieguldījumu ģeolingvistikā. Viņa ir pazīstama gan Eiropas ģeolingvistu un dialektologu sabiedrībā, gan jau redzējāt Atlanta veidošanā Latvijā daudz publikāciju. Un šobrīd man ir ārkārtīgi liels prieks te Latviešu valodas institūtā sarunāties ar Annu šad un tad malēniski un latgaliski. Jo viņa prot latgalis izloksnes un es teikšu tā, Anna ir tots nu, spierglis, ontlīgs, maitisks un čakla bez gola. Tas bija malēniski. Annu visvairāk abrīnoju par viņas zinātnisko aizrautību un entuziasmu un viņas nesatricināmo mieru arī tādās šķietami neatrisināmās un kritiskās situācijās, kurām viņa vienmēr atradīs izeju. Anna ir mūsu dzinēja spēks vēl aizvien šajā mūsu dialektoloģijas nodaļā. Anna Stafetska stāsta, ka viņas profesija reizē ir arī viņas dzīvesveids. Izloksnes vienalga vai dzimtā vai kāda cita, Annai vienmēr ir bijušas tuvas un mīļas sirdī. Uldis Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.